bjēri, tipo to bumbu, šo bumbu busest. Bija arī biesas priekšā, tur īsti izspēlēt. Arī, laikam, bija grūti, ātri uzbrukuma iespējas nebija. Un izlēma viņš asist no distances. Pareizs labs lēmums, vienkārši netrāpīja. Un šeit negaidīt, beidzot ātri, lai ļoti cieši aizsargājas lielā skaitā. Brīžiem vienkārši atsitās. Un pagaidām ir panākts savs rezultāts. 2-1 Jūrmala ir vadībā. Neticami, bet fakts. Nu, protams, uzreiz Skonto ir ķērusies otrajā puslaikā atspēlēšanās mēģinājumiem. Rugins laba piespēle, 2-2. Ātri izdodas atgūties Skonto, 48. Minūte Rugina. Un to vienības. Dvalī dodas uz priekšu. Šeit Bērenfelds kresiem vēl viens pats. Tomēr piespēle viņam neseko. Bet tagad sako Bērenfelds ar bumbu. Labi tiek galā ar Daugavas aizsargi. Piespēle Gutkovskim. Gutkovskis laužas priekšu. Labi izlaužas Valdislavs Gutkovskis. Sidiens vārti! Skonto izvirs vadībā. Vladislavs Gutkovskis spēles 43. Minūtes. Es skatīju traumu, jo Labuds pirms laikā divas reizes iet divciņā. Iespējams, ka arī nedaudz sāpiņam kāja. Ļoti var būt Migādos labi piespēlē Gutkovskim, Migādzaus, pats Pēviņš, Migādzaus, Gutkovskis un 1-0. Gutkovskis gūs vārtus, 9. spēlē pēc kārtas, 12. vārtiņa, 9. spēļa laikā. Un Gutkovskis iet 1-4 un beigās bumba pie Silvas. Krīt Silva, manuprāt, arī varēja varbūt iedot pārkāpumu, bet tāds nav iedots. Lieliski piespēlē Migādzaus, Migādzaus apsēd labutu. Gutkovskis kļūst par labāko vārtguvēju virslīgā uz šo brīdi. Migādzaus nepaskopojās, varēja pats atspēlēt labutu, bet... Nevis pieņemsim Migādzaus vai Moros, bet Gutkovskis 63. Minūte. Gutkovskim nav nevienas realizētas spendeles šajā čempionātā. Viņš līdz šim šeit arī nav sitis. 63. Minūte. Gutkovskis pret Uvarenko. Gutkovskis sit un ir vārtis. Skonto izvirzās vadībā ar 1-0. Vladislavs Gutkovskis 12. Vārts šajā minus 1 un vienā skaitliskajā sastāvā, bet tie ir 0-2 un mazākums. Un šīs dienas sastāvs Ventspilī, protams, ka Pučinskis visu saprot, noņem Ignatānu un neriskē, lai nebūtu vēl arī sagrāva. Bet Gutkovskis otrā pendele pret Reinholdu un tajā pašā stūrī 2-0. 2-0. Gutkovskis turpina regulāri gūt vārtu. Tagad arī spēlē Rugins. Migādzaus atspēl bumbu atpakaļ Morozu. Morozu piespēl uz labo flanku, skaisti spēlēs Skonto. Vairākas tālas precīzas piespēles. Nu tagad haos soda laukumā un būs 2-0. Tieši tā arī notiek, ka BC Daugavpils uzdāvina vārtus Vladislavam Gutkovskim. Un Vladislavs Gutkovskis gūs savus 11. vārtus šo sezonu. Jā, muļķī kļūda. Man likās, ka tas bija Jamazaki, kurš tikko savāries šīta piespēle. Bet pirmais pie bumbas ir Kuplaus. Migādzaus. Paliek bumbas konto rīcībā Kožants, Laša Dvalī, Dvalī, arī viņš mēģina demonstrēt savu tehniku un ļoti veiksmīgi, Laša Dvalī liels, ka piespēle nav aizmuguris, Gutkovskis! Vārti! 1-0, Vladislavs Gutkovs! Vidus daļa, kā balsta pusargs un līdz ar to arī mazliet mazāk mēs viņam redzam uzbrūkošajās darbībās. Migādzaus. Uzņem ātram Migādzaus. Vēl vien piespēle Gutkovskim. Nav aizmuguris un 2-0. Vladislavs Gutkovskis nokārto savu dublī. Spēle. Migādzaus. Nu, ko izdomās Migādzaus? Kreisajā malā spēle Osipovam. Bīstam Gutkovskis. Tiks līdz sitienam. Tiek līdz sitienam. Un ir 1-0. Un Vladislavs Gutkovskis gūst 8. vārtus šajā sezonā. Lieliski viņš nospēlē. Un lai spēlētē sev spēles garšu. Nav noteikuma pārkāpums. Kožans veiksmīgi nospēlē pret Sapogovu. Un jau ir malā jau pret Mehremiču. Labi piespēlēs Gutkovskis. Nav aizmugu stāvka. Gutkovskis. Labi. Sitiens. Vārti. Gutkovskis. Gutkovskis. Arī otrajā vārdgumā piedalās ļoti veiksmīgi. Un šoreiz... Futbols. Atkāpjas vēlreiz pārdomā, bet Migādzaus pēdējā laikā regulāri to dara. Un šeit ir vārti. 1-0 Vladislavs Gutkovskis. Pēc stūra sitiena tomēr atkal standarts un atkal metē, ar to ir problēmas. Migādzaus centrējums no stūra sitiena un 30. minūtē Vladislavs Gutkovskis, ja pareizi saskatīju. Atklājiet Dacia modeļu klāstu pie oficiālajiem Dacia pārstāvjiem. Cilvēka lielākā kļūda vienmēr ir bijusi doma, ka viņš valda pār dabu. Kā reāk
Godzilla. Kinoteātros no 16. maija. Klasikā, un domāju, Baltijas kāds varētu būt tāda tieši robeža šķirtne, jo viņam ir doma taisīt Krievijas pasi. Gutkovskis, Gutkovskis aizmugura tomēr. Gutkovskis raida mums vārtos, bet bija aizmugura. Otrie vārti netiek ieskaitīti. Vai jautājums numēr vārti tiek ieskaidīti, aizskatās. Treimans rāda, ka vārti tiek ieskaidīti, Daugavpils saštumā arī es. Jo tie turnīri tabulā atgūšana apsaicam Valēriju Šabaloru hetriku. Savukārt Rīgas Daugavai tas bija jau 7. zaudējums pēc kārtas, jo projām pēdējā vietā turnīra tabulā. Ar jums kopā bija sportsveniskom brigāde. Tikamies jau nākamajās kārtās. Visu labu! Un šī spēle noslēgusies ar rezultātu 6-1 uzvaru izcīna FCS Konto. Pie pirmās spēles, kurā netikties zaudējums, un tam bija tikai zaudējumi, bet pēdējā aplī 2-2 no 0-2 atspēlējoties. Tas punkts bija ļoti svarīgs metējums, bet, manuprāt, tā spēle tomēr vairāk izšķīra tieši Skonto un izšķīra nevis pozitīvā, bet sliktā ziņā. Gutkovskis, Gutkovskis un 1-0! Ladislavs Gutkovskis jau pašā spēles sākumā gūs savus pirmos vārdus šo sezonu. Kā vairākās vidās bija metis un Skonto spēlējis, kad Skonto kā ierasts spēles sākumā pārņēma bumas kontroli, pamazām nav uzreiz tā milzīgas pieņēma, bet tā pamazām mēģināja iespējas pretniekus. Nebija pārāk daudz tādu bīstam momentu, un Gutkovskis ar to solokumā. Joprojām Ladislavs cita labo tālajā stūrī 2-1. Ladislavs Gutkovskis otrie vārti ņem šajā spēlē, otrie vārti Skonto, un Skonto atgūst vadību. Lielas nospēle pret Kausu. Mešvilī. Solokam Gutkovskim. Gutkovskis. Putniņš tomēr neglēb. 4-0. Gutkovskis gūs savus pirmos vārdus ziemas kausā. Putniņš bumbu aizskāra, bet tomēr neglēb. Stūris skrien Skonto. Laizāns. Iegriež bumba Fanasjils. Nepis Fanasjils, bet Varažīnskis kļūdās izgājienā. Un 2-0. Un tas ir Vladislavs Gutkovskis. Arī viņu slavēļu.